14. jūnijā satiksmes ministrs Tālis Linkaits reģionālajā vizītē apmeklēja Daugavpili, kur tikās ar domas vadību, apskatīja Cietokšņu ielas posmu, kur tagad notiek tramvaja sliežu rekonstrukcija, apmeklēja Daugavpils lokomotīvu remonta centru un Daugavpils tehnikumu. Par vizītes galveno tēmu kļuva vidē draudzīgā sabiedriskā transporta attīstība Daugavpilī. Ministrs iepazinās ar pašreizējiem un plānotajiem pilsētas transporta infrastruktūras attīstības projektiem, kā arī ar aptauju rezultātiem par šo tēmu. Jāatzīmē, ka pilsētniekus interesē ne tikai ceļu seguma kvalitāte, bet arī tādi lielajām pilsētām svarīgie uzdevumi, kā piemēram ērta veloceliņu tīkla izveide. Ar satiksmes ministrijas atbalstu piesaistītas Eiropas Savienības fondu finansējums paredz jaunu tramvaju līniju būvniecību un 5 zemās grīdas tramvaju iegādi. Tāpēc ministrs Tālis Linkaits kopā ar priekšsēdētāju Igoru Prilatovu un domas speciālistiem apmeklēja arī tramvaju līnijas rekonstrukcijas zonu parādes Cietokšņu ielu posmā līdz Daugavpils cietoksni, ko plānots pabeigt līdz šī gada beigām. Viņš pozitīvi novērtēja darba gaitu un pilsētas paveikto vidē draudzīgā sabiedriskā transporta attīstībā, norādot, ka satiksmes ministrija atbalsta arī citas pašvaldības iniciatīvas. Mēs atbalstām arī nākamās tramvaja līnijas attīstības kārtas, jauno tramvaja līniju, kas vēl tikai tiks projektēta un būvēta, un arī jaunu tramvaju un autobusu iegādi. Ar tādu mērķi, lai Daugavpils kļūtu par tādu labu paraugu arī citām Latvijas pilsētām attiecībā uz vidē draudzīgu un daugavpiliešiem ērtu sabiedrisko transportu. Man ir gandarījums, ka daugavpilieši skatās ne tikai uz šodienas vajadzībām, bet skatās arī nākotnē. Kā attīstīsies pilsēta, kādi transporta savienojumi būs vajadzīgi pēc gadiem 5-10. Atgādinām, ka šobrīd tiek projektēts jauns tramvaja ceļa posms Vaiņodas ielā ar esošās tramvaja līnijas rekonstrukcijas tropos, savienojot pilsētas mikrorajonus Kīmija un Vectropi. Nākotnē plānots sāk projektēt arī tramvaja līniju, kas savienos pilsētas centru un jaunās Forštatas mikrorajonu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.